Čavinieks tavu tie teiens dalāk vienīgais Latvijas YouTube idiots un dēm! Par ko mēs šodien parunāsim? Un šodien mēs parunāsim par to, ko jūs atstājatie priekšējā video komentā. Un YouTube mazāka aktivitāte, jūs tur iespējams nezināt, kad iznāks jauns video. Visticamāk, es turpmāk darīšu tā, es Facebookā, varbūt Facebook live palaidīšu kādu mazu ēteru turpmāk, kad es paziņošu, kad tuvojās kāds nākošais video. Un tad jūs zinās, tad varbūt YouTube es redzēšu lielāku aktivitāti, bet Facebookā aktivitāte bija ok, bija arī jautājumi. Un zem YouTube gan jautājums bija, ko tu domā par Ziemeļkorejas un Amerikas raķešu pulēšanām. Un es tā domāju, nu bļāvens, laikam jau ir noticis kāds raķešu pulēšanas konkurss, un visi sāk jau gatavot vilkt ārā savas lielās sarkanās raķetes un pulēt cik tik jaudas. Bet, kā es to redzu, pēc būtības, Ziemeļkoreja, visticamāk, tāpat kā vispārējie redz, kāda ir ASV ģeopolitiskā nostāja. Ejam mazajās valstīs, paņemam to, ko vajag, tīnamies projām. Ejam mazajās valstīs, paņemam to, ko vajag, tīnamies projām. Nu, protams, infrastruktūra iznīcināta, Huseins pakārts, Gaddafi nogalināts, nu, viss normāli. Nu, pēc viņa standartiem. Un tāpēc es pieļauju, kad mazais činčirins... Kreči, es domāju... Parādīsim Amerikai, ka mēs varam forši papulēt raķeti. Viņi išā vienu raķeti laikam pār Japānai, nodraudēja, ka lalalā, ja jūs te taisīsti kaut kādas savas kustības, tad mēs jūs bāzi uzspridzināsim. Es uzskatu, tas ir taisnīgi. Šis vairāk ir tāds, Angliem ir tāda spēle chicken, cik tu drīkst uzdrīkstēties. Nu, kādreiz, kad mašīna kāds brauc pārkrustojumam, naktīs neskatās, vai brauc kāda mašīna vienkārši brauc pāri. Spēle chicken. Un es domāju, ka tas tāda spēle ar raķetēm, kurš pirmais nomīzīs. Amerika krata stulba pirkstu. Protams, ziemeļkoreiešiem tas maz interesē, jo viņi tikai gatavojās iet savās milzīgās, smukajās parādēs savām mazajām jaukajām kājiņām. Un rāda Amerikai piguvai citu pirkstu. Nu, tas jau pēc katru citu ieskatiem. Tāpēc es uzskatu, tas ir pareizi, jo beidzot ir kāds apstājies un pateicis, ne, mums jūs demokrātiju nevajag, mums jau savas pietiek. Un pēc būtības, nu kāds teiks, varbūt Korejai vajag tomēr brīvību un demokrātiju un varbūt korejiešu, nu, Ziemeļkorejas cilvēki augst to visu. Bet ja mēs tā paskatīsimies, nu, ja viņi grib vienu netik labu sistēmu nomainīt ar otru netik labu sistēmu, tad varbūt nevajag, varbūt vajag tomēr sagaidīt un iedot viņiem kaut ko labāku, jo demokrātija sev var nav parādījusi no labākās puses. Tas ir sistēma, kur bars, kuru var viegli iespaidot caur reklāmām, caur PR un tā tālāk, kur bars nosaka par visiem. Un tieši tāpat, nu, ja kādam paprasīs, nu, kas domā, kas ir slikti Ziemeļkorejas politikā, es, nu, ka tirāni valda par sabiedrību. Nu, demokrātijā diži nav savādāk. Demokrātijā biezie valda pār sabiedrību. Tā kā es domāju, ka ir ļoti lieliski, kad ir viens drošsirds parādījis amerikāņiem citu pirkstu, kamēr amerikāņi krata pirkstu. Tas parād, nu, nostādīs, tiksim, robežas priekš amerikāņiem, lai viņi zinātu, kurš īsti ir Ziemeļkorejas sabiedroties un kurš nav, kurš respektīvi ir potenciāls pretinieks un kurš nav. Tā kā jā, vērosim. Nu, cilvēkiem vienīgais nevajag saraukt apakšbikses pakaļā un uztraukties, jo es domāju, ka abi divi tie līderi, lai vai cik psihi viņi neizskatās, lai vai cik smieklīgs viņiem abiem diviem frizūras nebūtu, bet viņi nav tik debili, lai viņi uzsāktu atomkaru. Tie ir mani 5 centi par to tēmu. Gaidu nākošo video. Čau!